Re, viss ēters ir te! Šā gada sabiedrisko komēdiju labdarības maratona dod 5 laikā aktualizēts temats par vides pieejamību cilvēkiem ar funkcionāliem traucējumiem. Sportisti ar kustību traucējumiem atzīst, ka nosaukums mūžīgā mājasēde ir ļoti piemērots, jo pat ja ir treniņu vieta, kolektīvs un īpaši ratiņkrēslos, tas viss ir velti, ja cilvēks nespēja izkļūt no savām mājām. Un pie ratiņu basketbolistiem uz Cēsīm devās kolēģis Dāvids Freidenfelds. Piektdienā pulkstens 8:00 vakarā sporta zālē vēl deg gaisma, jo Latvijas ratiņu basketbola izlase trenējas. Centāmies atrast kādu amatīru ratiņu basketbola kolektīvu, taču tie visi ir izformēti, un nu treniņus ikdienā rīko tikai izlase un tikai Cēsīs. Tā gan nav bijis vienmēr. Savulaik Latvijā bija vietējā ratiņu basketbola līga, kur galvenokārt spēlēja savam priekam. Bija Rīga, bija Baltas, te bija Jūrmala, bija Jelgava, tad bija Kuldīga, bija Cēsis, bija, un bija Balvi. Jā. Līdz to pašu viss sākās, pēc 2009. Sākās tā, teiksim, krīze, un to arī viss ir lēnām. Tur viena komanda atrikta, otra komanda, trešā komanda. Sākās knapināšanās, un tad apvienoja tur komandas, apvienoja un beigās viss izjūt. Tad ir tikai reāli izlase, bet, nu, spēsim sārā. Tagad treniņi noteikti tikai Cēsīs. Izšķirošais bijis pašvaldības atbalsts. Šī pašvaldība man ļoti atbalsta, piemēram, zālē. Jā. Nu, kaut kā, teiksim, tā neteiksim, ka pa velti, bet tomēr kaut kādu finansēlu mēs tomēr maksājam. Un tādā veidā. Sagiet, kā vispār? Nu, piemēram, mēs it kā gribētu Rīgā uztaisīt. Nu, Rīgā vispār tur ir kosmos cenas, un tur nevienu iekšā nelaiž. Nu, grūti, grūti. Pievienoties šiem treniņiem var, tomēr gan tiešā, gan pārnestā nozīmē, ceļš līdz sporta zālē ir šķēršļu pilns. Pašiem jāmeklē transports, lai nokļūtu uz treniņiem. Sporta ratiņkrēsli ir pieejami, taču, lai būtu ērti, nepieciešams savs. Tāds maksā ap 3,5 tūkstoši eiro. Ja cilvēks pierāda savu vēlmi nodarboties ar sportu, tad valsts finansē šādu ratiņkrēslu. Treneris gan saka, pēdējais jaunpienācējs, kurš vēlējās pamēģināt, bija pērnā gada pavasarī. Galvenais iemesls – cilvēki vienkārši netiek ārā no savām mājām. Paldies Dievam, ka šogad iztaisītu akciju, dodiet 5 pa vidas piemību un cerēsim, ka varbūt tagad kāds tiks, varbūt no mājas ārā, kāds pacēlājs izveidosies vai kas. Ir tā galvenā problēma tā, ka viņi sēž 4 sienās un viņi netiek ārā. Kārlis Podnieks uz treniņiem brauc no Tērvetes, ceļā vienā virzienā pavadot vairāk nekā 2 stundas. Un arī tas nebūtu bijis iespējams, ja reiz nebūtu izbūvēts ratiņu lifts uz dzīvokli 2. Stāvā. Iekļūšana, izkļūšana mājā ir pirmais, un tad otrais ir noteikti vajadzīgs transports savs, jo nu, bez tā neko neizdarīs. Galvenais ir vēlme, tad nepieciešams finansējums. Arī ratiņtenisā jaunieši iesaistās reti, ir visi tie paši izaicinājumi, kas jebkurā sporta veidā un vēl tikpat. Tā kopā ar savu treneru spriež ratiņtenisiste Žanete Vasaraudze Gailīte. Būtība jau tā pati. Ja jums ir bērns, jūs vēlaties, lai viņš nodarbojas ar kādu no sporta veidiem, ja, jūs saprotiet, ka tas jums būs tik un tik izmaksās, ja, tas jums būs tik un tik laika no jūsu dzīves, ja, jāved viņš varbūt uz nometni, jāved viņš uz nodarbībām, jānodarbojas ar to, kaut kas cits jāatliek. Bet šeit vēl bērnu invalīdu vecākiem, viņiem vēl daudz vairāk to visu rūpju ir. Ja. Un nu, tas nav tik vienkārši. Sportisti atzīst, ka visbiežāk idejas un vēlmes aduras pret nepietiekamu finansējumu. Dāvids Frenefelds, Ivor Žepickis, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.